kaut kāda aizķiršanās, jā. Jā, un tad tāda ir pirms šo, tas kidušīni, jā, nu, veltīt. Nu, galvenais, mēs šobrīd uz to neiziesim uz vārdu analīzi, bet jūs saprot, tas ir veltīta viņam un citam viņam aizliegtā. Un tāpēc arī es teiktu tā, mums ir tur jāturpina uzņemt eļu, tīro Dievu vārdu, lai tas būtu mūsos, kā menorā, gan arī šķīstīties, mazgāties vārdā, lai varētu droši prātu iziet līgavainim pretīm, ja? Tad, kad viņš nāks. Kā ir Mateja 25. Nodaļa. Nu, šoreiz to varbūt neiziesim cauri, vairāk neatkārtosim. Mateja 25. Jau 1:13 par jaunavām gudrām un ģeķīgām. Ja? Tas nebūsim starp tām ģeķīgām, kuras, ja šo teica, es jūs nepazīstu, jo lukturi izdziest, un ja mēs sakam lukturi, atkal nav šīs eļas. Bet pāriesim šobrīd pie Pesach šenī svinēšanas, tas ir otrais Pesachs. Man tādi interesanti komentāri tur bija tieši par šo. Un tas ir šīs dienas tos stunda, tātad 9. Nodaļa, 9-14. Un tas kungs runāja uz Mošē sacīdams, runā uz Izraela dēliem un saki, ja kāds no jums vai no jūsu pēcnācējiem ir pie miroņa palicis nešķīsts, vai ir tālā ceļā, tad viņam būs jādara Pesach tam kungam. Nu, es te tā burtiskāk tulkoju. Pilnīgi visu nepārskatīju vēl. Jo te ir ivritā, ir B. A as Pesach la Adonai. Tātad būs jādara Pesach tam kungam 2. Mēneša 14. Dienā ap vakar laik tas jums jātur. Ar neraudzētām maizēm un ar rūgtām zālēm, lai to ēd. Viņiem no tā nekā nebūs atstāt līdz rītam. Tamīt dienā nebūs laust nevienu kaulu. Pēc visiem Pesach svētku likumiem turiet tos. Bet kas ir šķīsts un kas neatrodas ceļā, bet tomēr ir atrāvies no Pesach turēšanas, tad tāda cilvēka dvēsele tiks izdeldēta no viņa tautas, jo viņš savu upuri tam kungam nav pienesis tam noteiktā laikā. Tāds cilvēks, lai nes savus grēkus. Bet ja kāds cilvēks pie jums uzturs kā svešinieks un grib tam kungam svinēt Pesach svētkus, tad lai viņš tos tur pēc Pesach svētku likumiem un tiesām kā pienākas. Un lai jums ir vienāds likums kā svešiniekam, tā iedzimtajam tanī zemē. Tātad svešinieks ger, svešinieks pienācējs, tas, kurš ir pienācis klāt. Un tam ir vienāds likums arī. Nu, par šo vienādo likumu es šodreiz neatkārtošu, jā, varbūt tas ir no Efeziešiem 2:12, kur ir jūs esat. Bijāt bez pilsonības, praktiski to varētu iztulkot, jā, to pirmo pantu, nu, varbūt to pirmo pantu atgādināt. Un tajā citā tulkojumā Efeziešiem, tātad 2:12. Tāpēc pieminot, ka jūs, kas citkārt pēc miesas bijāt pagāni,
Tas jau 11. Jau, kurus tā saucam ir rokām miesīgi apgraizīties, sauc par neapgraizītiem. Reiz senjos laikos bija bez mašjaha, un šeit es tulkotu, kā var iztulkot citādāk. Bez Izraela pilsonības. Un izslēgt no apsolītajiem iestādījiem bez dievšanī pasaulē. Tātad bez Izraela pilsonības. Un 19. pantā tagad jūs, tātad jūs tagad vairs nesat svešinieku un piedzīvoju, bet tad viens valsts pilsoņi ar svētījiem. Un Dievs saina, tad ir, ja nav šī pilsonība, nu, kā tas ir ar to pilsonību? Bet vai garīgā pilsonība ir jau tāda, bet ir arī garīgā pilsonība. Jā, nu, ja tā mēs varam saka. Bet ir jau arī viens cits Izraels, arī tas vēl ir. Kurš tikai sev sauc par Izraelu. Un tagad šeit par šo otro Pesahu, jā. Un šeit tāds interesanti. Cilvēks, kurš ir šķīsts. Tātad ir, te ir cilvēks, kurš ir šķīsts un nav turējis. Pesahu. Tātad ir jautājums atkal. No sākuma jau par levītiem te runāja par šo šķīstīšanos. Un tagad, ja tas ir šķīsts, bet dvēseli tiek izdeldēta. Varētu teikt, bet burtiski būtu atcirsta, amputēta no tautas. Nihretā. Tas ir, nu, vārds karet. Karet atcirsts, nav vairs. Nihretā anefeš. Ja cilvēks jūt, ka viņš ir tīvs, tīrs un ka nav viņā egoismu, kur vajag izlabot, es teiktu šaulu terminiem runājot, šis vēl cilvēks neredz, ka viņā būtu kas raudzēts. Nu, kā pirmā korintīšiem 5-7, jā, viņš saka, nu, svinēsim sederu, jā, es tomēr pietiku pie tās ebreja terminoloģijas sederu, ne ar raudzēto. Tātad. Cilvēks neredz, ka viņām būtu kas raudzēts, un tādēļ neredz iemesli, kādēļ viņam būtu jānāk pie šī Pesahu upura. Viņš saka, man nekā nav, es esmu tīrs. Tas nozīmē, ka visu gadu viņš nav strādājis pie sevis, viņam nav ko atnākt, nav ar ko atnākt, viņam nav ko upurēt. Upuris. Karban ir no vārda. Karau, pietuvināties, pacelties uz augstāku pakāpienu augstāk nekā iepriekšējā gadā. Kā nodaļas sākumā arī rakstīts, jā, pašo Behā Lotha, kas arī ir varbūt kā pacelties augstākā pakāpē. Šāds cilvēks sevī neko nav atradis, viņam nav ko izlabot, viņš uzskata sev par pilnīgu. Tādam cilvēkam arī nav jāiet uz priekšu. Viņam taču nevajag priekš kam viņam. Viņš jau ir pietiekoši labs. Tikai tas, kurš regulāri tīra savu zirgu stāvli un ierauga to, ko viņš var izlabot un ko nevar, un atnes to, ko var izlabot, un ar to pietuvojas radītājam. Man šeit patīk to tīra savu zirgu stāvli tai komentārā, kā ir pateicis. Ko tad tas ir savu zirgu stāvli? Ja mēs, kas ir jūsu zirgstāvus? Sirdstāvus. Jā, tas arī var būt. Domstāvus. Jā, nu, kas, jā, domas, tas ir. Domas, mūsu domas ir eņģeļi. Jā, katra doma ir eņģeļs, kā teiksim, kaut vai tā tas... lai tas labs tas teiciens bija, lido doma zelta spārniem, jā. Nu, labi, ja viņi lido zelta spārniem, bet ja viņi ir tādi, kas apgāna, tad, kā teikt, šis
Atklāsums grāmatā ir šie zirgi, kas jau ir minēti, visādi gari, ja? Tātad, kādi gari manai ir, manā sirdī, manā prātā, viss, un es tas šajā, es nezinu, tas cilvēks, kas to rakstījis, vai kas pateica šo tīri savu zirgu stāvu, par to arī tā domāju, kā es to uztvēru, bet es to uztvēru šādi, kad ot, tagad tīrīt savu zirgu stāvu. Un lai man būtu tikai šie, nu, kas tas ir? Redzēt to vienu zirgu, kam sekot. Spožā, tā, kas ir tā, ka viņa drēbs, jā, viņš sēd uz baldu zirgu, drēbs, nu, nu, paskatīsimies to pa to zirgu stājiem, tas bija tas labs. Tad bija, kur tas bija? Atklāsmes grāmata, 19. nodaļa, 11. pants. Es rebeidzēju debesis atvērts un rauju balts zirgs, un kas sēd uz viņu. Un tā vārds uzticīgais un patiesais, un viņš tiesā un karo taisnīgi. Viņa acis ir uguns liesma, un galvā tam daudz ķēnīgi kroņi. Vārdu, kas tam uzrakstīts, neviens nepazīst, kā vien viņš pats. Viņš tērpies drēbēs, kas asinīs mērktas. Viņš sauc Dieva vārds. Debesu karapulks sekoja viņam uz baltiem zirgiem, tērti baltā tīrā audeklā. 19. nodaļa bija. Jā, jā. 11. No 11. sākot, jā. Šodien kaut kāda slikta prognoze, Aigars, man ar tā pat, es domāju, ka es vienu pat tādu jocīgu esmu. Un šis te... Aigars nogurs. Ir tas tieši šie te zirgi. Tātad es neko. Es teicu, ka Aigars kaut ko vietojas. Ir... Es viņš nogurs. Nu, puh. Šie zirgi. Kādi vēl jau arī, tas taipat laikā, ja to zirgu staru tīri, bet arī kādi tie zirgi, vai man tas zirgs ir, ir tas baltais zirgs. Vai ir tie zirgi balti, vai tomēr ir, nu, dažādas krāsas tie zirgi, ja? Kas tad tur viņi ir? Par to arī der padomāt, ja? Un šeit, tātad, tas, ko štīra, viņš arī ierauga to, ko var izlabot un ko nevar, un atnes to, ko var izlabot, un tā pietuvojas radītājam. Kad šeit ir tas, tā, tie vārds, ja, karban, pieņem, pienes korban, var teikt, varbūt korban tas būtu, korban un karav pietuvinās, korban upuris, karau pietuvināties. Kam nav ko pienest, tādu vēseli tiek atsirst. Kas nav? Kam nav ko pienest? Tātad strādāsim pie zirgu staļa, ja, lai netiek atsirst mūsu vēseli. Tālāk, ja kāds cilvēks pie jums uzturs kā svešinieks un grib tam kungam svinēt Pesaka svētkus, ar šīs vārds, jā. Svešinieks te pievienošu, ja šo vārdus, kurus viņš adresēja Šaulam, nu, attiecībā uz pagāniem. Viņš saka, jā, apustuļu darbu 26, 17, 18. Es tevi sūtu atvērt viņu acis, lai tie atgriežu no tumsas gaismā, no sātana varas pie Dieva, un ticībā uz mani dabū grēku piedošanu un mantojumu svēto pulkā. Gudrie saka, tur, kur stāv tas, kurš atgriežas, nestāv pat paši lielākie taisnieki, pravedņiki, ja? Jo tas, kurš atgriežas pie radītāja, atnes sev līdz pašu lielāko egoismu, kurš iepriekš nebija izlabots. Viņš tādu izdara tādu izrāvienu, kur taisnais, uz kur taisnais nav spējīgs. Jo taisnam nav, viņš jau ir to
lēnām, lēnām pieaudzis un viņš nevar dabūt to gatavu, ka teikt to, kur šis netaisnais, kas ir bijis un ģērbies, jā, sāk teikt, netīrībā, nešķīstībā un tagad atgriežas. Tie no pasaules tautām, kas pievienojas Izrēlam, nokļūs pat augstākā pakāpē nekā Izrēls, jo viņi pienes tādas egoistiskās īpašības, kādas Izrēlam vispār pat nav. Tādēļ sacīts, tici, ka ir gudrie starp pasaules tautām. Nu, tas jau ir, tas ir no ebreju gudrībām, ja? Rakstos par svešinieku arī lasām. Nu, tur no Jesais, ja? Bet tur es jau gan arī ir dažādi šie skaidrojumi, kas tie bija, bet, nu, mēs galvenais pie šiem svešiniekiem pieturēsimies, ja? Atkārtot to 56. Nodaļa, Jesais 3-5. Svešinieks, kas turas pie tā kungla, nesaka, ka tas kungs droši vien man izslēgs no savas tautas vidas. Bezdzīvuma cilvēks, lai nesaka, es esmu tikai nokalts koks. Jo tā saka tas kungs bezdzīvuma ļaudīm, kas ievēro manu šabatu, izvēlas to, pie kā man labpatīk, dara pēc mana prāta un tur manu derību. Tiem es došu vietu savā namā un savos mūros un došu tiem vārdu, kas labāks kā dēlu meitas. Mūžīgu vārdu, kas netaps izdzēsts. Tātad šeit jau ir tas pat labāku vietu dos. Un tieši tāpēc, kad ir grūtāk atgriezties, grūtāk saprast, grūtāk ieraudzīt šos elkus. Es teiktu, šodien pie tā nepieskarsimies. Tur ir cits. Es kādreiz to sacīju, bet es saku šoreiz pie šitām pagaidām ne. To vajadzēja atcerēties, kas uz šie. Labi, bet tad mēs aizjām no tās tēmas prom. Šis šobrīd pār... Par svešiniekiem. Jeheskēls, vai latviešu valodā ir Ecehēli, ja? Grāmatā pat rakstīts, ka ariem svešiniekam, pienācējam, dos zemi. Ecehēla 47:22-23. Un sīkāk jums būs to sadalīt, kā īpašums starp sevi un tiem svešiniekiem, un te ir gerim. Gerim, kuri dzīvo jūsu starpā un kuri nodibinājuši jūsu vidū ģimenes. Ar svešiniekiem jums būs apieties kā ar dzimušiem izrēliešiem. Tiem līdz ar jums būs meslus metot iegūt zemi par īpašumu Izrēlu cilšu vidū. Jums būs katram svešiniekam ierādīt viņa īpašuma daļa, tai ciltī, kuras vidū viņš dzīvo. Tā saka mans kungs, tas kungs. Tas no Ecehēla bija, ja? Un tā kā pieskāros svešiniekiem, tad es vēl mazliet gribu jūs aizkavēt. Tad turpinām ar hobabu, latviešu valodā hobabu. Hobabs, vai pagaidu, kā tad bija. 10. Nodaļa, 4. Mūsu 10. Nodaļa, 29-32. 29. Hobabs, nu jā, mums te ir hobabam. Un tāpat tās ir reguēlis arī nav pareizi, jā. Mošejs sacīja hobabam, reuēla dēlam. Savas midiāniešu sievas tēvam. Mēs dodamies ceļā uz to vietu, par ko tas kungs ir sacījis. Es to jums došu. Nāc kopā ar mums. Mēs tev palīdzēsim. Jo tas kungs ir apsolījis labu darīt Izrēlam. Bet viņš atbildēja, es gan neiešu, jo es gribu iet tikai uz savu zemi un pie saviem radiem.
Bet Mošē viņam sacīja, neatstājies no mums, jo tāpēc, ka tu zini, kur mums tuksnesī ir jāapmetas. Tu esi mūsu acs. Un notiks, ja tu iesi ar mums, un mums nāks labums, ar ko tas kungs grib mūs svētīt, tad arī mēs tev varam dot kādu labumu. Nu, pateikts, vai viņš tur palika vai nepalika, Tora neko nepasaka, jā. Vai šis Hovams palika, vai ir redzam, ka it kā viņš tā kā iet atpakaļ uz savu zemi. Un šajā sakarā tāds interesants midraš, kurš ir gudro uzrakstīts, jā, tātad. Tas viss balstās uz rakstiem, katru to pantu varētu, var izskaidrot un sameklēt, no kuras vietas tas ir un kāpēc tas tiek dots, jā. Kādu es varu būt, kad paskaidrošu, bet vienu lielu daļu ne. Starp Izraela dēliem tātad midraši lasu. Starp Izraela dēliem atradās Itro, Mošes jau stēvs, kas pēc savas pievienošanās jūdīsmam dabūja jaunu vārdu – Hovab. Tas bija tas pats Itro. Hovab. Tulkojumā varētu iztulkot kā iemīlējušais. Ko viņš iemīlējis? To tā, tā midrašā. Sadzirdējis, ka tauta taisās doties uz Izraela zemi, viņš paziņo Mošē, ka atgriezīsies savā dzimtenē, Midiānā. Mošē cenšs viņu pierunāt palikt, sakot. Radītājs mums ir pavēlējis mīlēt visus gērus, svešinieks, kas pievienojas. Bet tu esi sevišķis. Sevišķas mīlestības un labvēlības cienīgs. Kaut arī mēs nevaram tev dot pastāvīgā īpašumā kādu laukus Izraela zemē, mēs tā vietā tev dosim citus labumus. Tu un tavi dēli dzīvos pārpelnībā no Jeriho pilsētas un tās apkārtnes augļiem. Un varēsi tur apstrādāt laukus, kamēr netiks uzcelts templus. Tomēr Itro uzstāja uz atgriešanos Midianā, paskaidrojot. Man ir pamatots iemesls tur atgriezties. Es tur atstāju ne tik vien savu īpašumu, bet vēlos apmācīt Torai savu ģimeni un visus draugus, kas man ir dzimtenē, un pievest viņus ticībai. Tātad šeit es tagad apstāšos un mazliet komentāri jau šajā vidū šim midrašam. Tāds komentārs. Pie Mošē atnāca, lai paņemt no viņa spēku un atgrieztos atpakaļ. Jo viņa misija ir izlabot to vidi, kur viņš ir saimnieks, to, no kuriems viņš ir nācis. Ja? Visi, kas atnāk pie Izraela, zina, pie kā atnāk. Ņem no viņiem un aiziet pie savas tautas, lai tām aiznest šīs zināšanas un pievest pie Dievu. Midraša turpinājums, ja? Itro nepiekāpās un pamet nometni, bet tas, ko Mošē sacīja, pārliecināja viņu atstāt savus dēlus Izraela zemē. Itro mazdēli iegāja Izrēlā, un kā Mošē bija apsolījis, arī saņēma auglīgas zemes, Jeriho un tās apkārtnē. Nu, šeit var paskaidrot, ka tas nav tāpatās, tur ir soļu 4.11, ir rakstīts par, kur ir pieminēti Hovala pēcteči, ja, ka viņi tur ir dzīvojuši. Tātad turpina. Jeriho tā Jerika, ja, mūsu latviešu tūkstumā. Tātad 440 gadus viņi dzīvoja šajos zemes īpašumos un tos apstrādāja, kamēr netika uzcelts templus. Tad šīs zemes tika nodotas Biņjamīna ciltī. Beigās viņi kļuva par izciliem Toras zinātājiem. Itro pēcteči kļuva slaveni kā
Sinedrionu vadītāji, kas apmācīja Tōrai visu Izrēla sabiedrību. Nu, tāds midraši. Nu, tas balstās tur vēl var arī citur vēl sameklēt vēl šos, kur Reuels ir pieminēts arī ir laiku grāmatā, tur bija. Arī tas ir ņemts šim pamata, es domāju, jo šim midrašam. Un šeit atkal turpināšu ar komentāru, ja? Tie cilvēki, kuriem bija ļoti spēcīga egoistiskā tieksme saņemt, dabīgi, ka spēdami to izlabot kļuvu par pašiem diženākajiem. Tieši tie, kas pievienojas Izrēlam, arī kļūst par pašiem gudrākajiem. Viņi pievienojas Izrēlam un kļūst par tiltu tiem, no kurienes viņi atnākuši. Izraels tur par tiltu nevar kļūt. Nekādīgi. Jāpaceļš no apakšu uz augšu. Šeit ir tāds secinājums, ja, bet tā padomājot to, kā bija ar Šaulu. Šaulu sūtīja pie pagāniem, ja, pie citām tautām. Ja šo sūtīja, nu, kas no tās sūtīšanas iznācis, un to mēs tagad redzam, jā. Tūkstošiem konfesiju. Ļoti skaits, ja šo, gan tā ir konfesija, savs nosaukums. Nu, un kā tagad mēs kā pietuvināmies, pieejam klāt šiem, tad arī, nu, mums jābūt par šo tiltu, par šo gaismas nesējiem un jāspied šajā tumšā vietā. Nu, tad ir tāda interesanti, es tikai te tāds palasīju, minēšu dažs prozelīts. Prozelīts, kas ir prozelīts, jā? Prozelīts tas ir... Vārdnīcā ir tā. Jazyčnik obrašonli v judaizm. Priņavši abrezaņi i abjazani sabjudaļ zakon Moiseja. Tas ir pēc strong vārdnīcas. Ja? Mums arī ir mums ir uzrakstīts ar prosejīt. Apustuļu darbi otrā nodaļa 10. Pantā ir prozelīti. Tas ir, vai citur tulkojumā ir arī kā jūda ticības biedri. Tas ir grieķu vārds. Šis ekvivalents, ja, ivritā ir gers. Geri. Bet daudzās, kā es skatos tur vārdnīcās un visur, kur tur ir krievulodā, kad teiksim, tur ties paskaidrojuši vārdnīcās ir lietots šis vārds prozelīts, krievulodā ar Z. Un ar šiem prozelītiem ir tāds zināmie, kas tādi pienākuši. Romiešu prozelīts un kelos pārtulkoja Tōru uz aramiešu valodu.